Slowly press your key code and zvaigznīt on the keypad. Kur te ir? Un mūsu kods ir, Oliver raksti, 7, 1, 7. 7, 1, 7. Un vēlreiz 7, 1, 7. Vēlreiz 7, 1, 7, zvaigznīt. Aha, un tas ir. Likot mūsu dzīvokļus. Oh, izsaldēts! Oh, tik smalki! Paskati! Smuki! Oh, un tādas lielas gultas, un kur mēs te esam? Kur mēs? Kur mēs, a? Tā Ivāna pirmā nakts. Ko tur Oliver var dabūt? Saldējums. Super saldējums, vai ne? Izstāsti, kā tur bija? Jā, tur var šitādus, tādā vafeles salikt, tad tur iekšā var izvēlēties. Mēs kaut paņēmām. Kāds garšs tur bija, cik daudz? Bija kaut kādus, es nezinu, 300. 300 gluži nē, bet kādas 60, man liekas, bija vismaz. Vairāk ir 60.
Was about to get the photo. It's a Kodak moment. You have to take a photo. It was yeah. Funny. You have to have a photo. Okay? Oh, video thing. Even better. Wow. Padabu taisīsim. Jā, bet jānotar. Parā, kas tur uz tās lapiņas ir rakstīts, pastīsimies. Tā, kas tur ir. Tā tad. Ielieciet kastītē, ielieciet mikroviņu krāsni, ielieciet dzīsiņu, aplējiet ar mērci. Bet ok, man liekas, kastīte. Kur ir kastīte? Bet nevajag sākumā nopirkt. Jā, iet jāpajautā kasē. Aiziet pajautā. Kur mums ir kāds, kam pajautāt? Tātad, ko mēs tagad darām? Es meklēju mēdienu vakariņām. Un kas ir šajā vietu? Šitā ir vieta, kur tu principā vari restorānā. Pasaulīt, tad tu vari. Es mazījos kaut kāds sīkums kā kulārs. Jā, kas tev ir? Jā, ir Belfitter. Nē, kas tev vispār tādā ir? Tie kraukīgi. Jā, tas ir sīkums. Jā, jā. Jā, tā ir lāc. Tā, ej tālāk. Es gribu šeit. Varu šeit paņemt. Šī kāds, piemēram, tofu tiem kalmāriem un zivi. Un viņš kaut kāds var, arī viņam kaut kādi ir tādi. Jā, visādi. Pagaidu. Viņš ir ņākni. Tur ir tepaņaki. Jā, es gribu šeit. Tu šrimpas ēdīs atkal? Es ēdīšu šrimpas un ūdeļus. Kad tu ēdīsi kādu dārziņu? Tikai tas ir dārziņi. Tur ir rekord, kur ir... O, English menu. Bet tur arī bija English. Jā, tas ir mūsu vecīns. Viņš ir brāls, cikās? 12.
tev. Ko tu te sēdi? Jā, es tev aizmūrē sēdi, un mēs braukājam. Tā, te mēs braukājam. Neredzēs tur šeit neko mamma maktā filmē. Esam foršā vietā. Dosimies tuliņ tālāk uz vilcienu. Atdosim riteņus. Thank you.
O, mēs esam pašā pirmajā. Es tikām uz viņu. Jā, bet pār... Nē, vispār mums pat pirmais. Nu, jā. Viņš jau stumjās. Viņš ir šokrādā. Viņš jau stumjās. Nē, mums ir tātad, mēs vairākas nedēļas mēģinājām nopirkt, es tagad citāstu kamerā, nopirkt biļetes uz šo nenormālu populāro vilcienu, kurā ir, nav iespējams dabūt biļetes. Nu, arī čekoja divas nedēļas iepriekš tajā minūtē, kad sāka pārdot. Un mēs domājām, ka mēs nedabūjām tās biļetes un līdz pēdējiem brīdiem. Tad mēs vakarā atnācām uz staciju, mēģinājām pajautāt vienkārši. Un Norē pateica, ka ir iespējams dabūt biļetes. Un tagad mēs uz šo mega populāro vilcienu esam ieradušies, un viņš jau sāk izbraukt. Ko mēs redzam? Jā! Varbūt nākamā stacijā iekāps. Čau! Pilns vagons. Te viena te nav. Laikam mājas lapa bija uzkārusies, un neviens nedabūja biļetes. Atceries, šeit ir kaudzēns. O, kas pēņģeļ taurē.
Nu, devējam. Tik uzmanīgi, jo ir varbūt slapki akmeņi un saknes. Vai ne, mamma? Jā, tad mums jāpaspēj līdz tumsai iziet. Tāpēc skrienam. Nevis to fočojās telefonā. Teic arī fočē, droši vien. Nē, es liku Instagramā. Nu, labi. Kāds tur ne? Mēs ejam pa mākoni. Nē, pilno kokiem vienkārši. Oh, no. Mēs esam mākoni, vai ne? Oliver? Jā. Viss ir slapš. Nu, pat tās nolija. Un tagad tā kā neliest lietas. Kā dodamies pa taku. Mēs sekojām lampām. Nē, es ieru pampi. Kā mani? Labi. Es dāju mūsu. Bye.
Tik maz. Kas tas ir, ko mēs ēdam? Kas tas ir? Snow ice. Almonds, nē, snow ice. Reku. Kas tur vēl virsū ir? Tur ir tofu pudiņš, vai ne? Šitas te, kas tur pa virsū. Tad tur ir herbal gelē, kas ir garšīgi arī. Un kondensētais piens. Garšīgs vēl ir? Super, man atgaršo. Šodien mums ir saldējuma diena, vai ne? Pa dienu ir pār 30 grādiem. Neko es negribās, bet saldējumu var vienmēr apēst. Un tas ir slavenais Taivānas mango snow ice vai shredded ice. Par kamēr viņi filmēja šī? Edisim. Un ķersimies pār. Olivers spēlē spēles un atsakās iet prom no kafejnīcas. Un Oliveram nav zāndals kājās. Mēs ejam. Čau. Tā, te varēs redzēt, kā izsmidzinās. Izsmidzinās tvaiki. Lai nav putekļu vēsāks. Un mēs ejam tur. Ir velo noma. Ir divi veidi, šitā ir savādāk. Mēs pirms tam ņēmām tādu advancētāku. Bet te arī izskatās diezgan saprotams. Pieliek kartiņu, pik, un paņem. Te pastaigāsim cauri ēstuvi kaut kādam rajoniņam. Nebiedējam kaķiņiem. Oļa, nevajag, oļa! East. Ejam pie gliemežiem, ja? Te ir mūsu mīļa rīsa tristūrīši. Te ir miljonas dažādi veidi pieni. Un te ir Olivera mīļākais stends, kura var dabūt olas, saldo kartupeli un desas. Kuras pašiem jātaisa? Paņem desu. Paņem panu. Maizmiti. Pats jau ir iekšā. Ietasim maksāt, un tev vajag mērķīgas. Tika daļa pasīst. Pirmā vai otrā? Kas? Neku, es Oliveram teicu, ka tur maisiņu saudzē. Jā, jā. Pasties, kā viņi jaudzē. Visi viņiem maisiņos ir salikti skaisti. Un tie papīri maisiņie. Tētī? Kur mums tu teici sved? Kur tev Lego Movie pirmā daļa vai otrā daļa? Kuriem mums, stupkš, uz kuriem mums teici sved? I don't know, varbūt splūti mani. Jā, tur esot kaut kāda platforma. Saulrieta platforma. Saulrieta, mēs cenšamies paspēt uz platformu, lai redzētu, kā viņa noriet. Un kā 7-11? 7-11 būs vēlāk. Nē! Neko darīt. Donu mumu. Pišķi, jāpagaida. Nebūs. Būs saulriets toties jūrā.
Ja mēs nokļūsim līdz turienē, vai ne? Mēs nokļūsim. Visam tādā jocīgā rajonā. Bet nu nekas. Ir vismaz interesanti. Pies, Oliver, ko tu tur dabūji, ko? No kura aparāta tu izvilki? Cik ilgi tu mēģināji? Uz kādu nedēļu. Nedēļu? Būs laimīgs, ja? Beidzot. I get to know you. Punk. Mēs tur atradām? Mēs atradām ko? Pokemon dzērienu! Esam atbraukuši. Kur, Oliver? Kur mēs esam? Dienvidkorejā. Un pirksim. Nu, parādi, Oliver, kāds tev izskrita. Parā? O, parā? O, labais. Tā, Oliver, apraksti, ko mēs darām un kur mēs ejam. Mēs ejam uz hoteli. Nu, kādas pirmās atšķirības Korejā? Pirmās atšķirības, ka šeit daudz vairāk ienesu. Nē, Oliver, atkal tu kaut ko izdomā. Daudz vairāk ēdienu, viņš teica. Man liekas, ka tieši otrādāk, tur bija pilns visās mājās, te tā mazāk. Bet te ir vairāk cilvēku, metro bija pārpas. Jau, šeit ir Apple Resort. Un te ir vēsāks, protams. Un te ir liels mājas, bet tā principā skata tad līdzīgi diezgan. Nu, es nezinu, vai mēs iesim, bet... Es esmu ēst tev. Ēst, arī jāiet, jā. Nu, tā kaut kā tu izstāsts šobrīd. Ko mums jāmeklē ir savu viesnīcu, laikam pagriezienā. Maizes veikals. Kūku veikals. Man liekas, ka te bija jāgriež, pagai jāizslēdz video. Mēs esam tikai pa tajām klintīm. Nē, tad tā, ka ir pa klintīm, ja mēs tā nevariet. Nē, ja Oliver pasīties, tur var uziet. Neču. Iesim pa stikla. Man liekas, tur jādabūna kaut kas uzvalkams kājās. Ti tu mi
Kas tur ir, ko? Nu, es ejam. Jūras ir mums apkušā. Nav vispār tik baili. Nav bailīgi. Tēti, tev ir baili? Es vēl neesmu skatījis. Pasties, kāds ir mājas aizugurē? Tēti, apskaties. Smukā vietā mēs esam, vai ne? Iesim pārgājienā. Jo, tu saki, es jau nofilmēju to krastu arī. Jā. Mega krastu. Tā, mēs esam Busanā. Uzkāpām Igidēja klintī. Un iesim tagad pārgājienā. Olivers uzņem ūdeni. Sēž. Mājas. Un parks. Teti, gribētu dzīvot tajā super augstajā hotelī? Tas nav hotels, tur dzīvokļi. Bet tu gribētu? Nu, skats labs. Dabūt visu stāvu. Tā, mēs vēl bijām rekur tur. Un staigājam pa stikla, stikla tādu virsmu. Tur. Un te ir diezgan daudz puķes. Labi, bet tagad mums jāiet tur augstu. Satiksme uz takas. Esi tev uznāk tāds asmieduši visi augšā? Nu, davai. Viņš saldējums sauc. Jā. Var es saldējumu paņemt? Nē. Unkols ir atnācis uz takas vidu un saka, ka tēsot saldējums dabūnams. Noskaidrosim, cik takas vidu maksā saldējums. Tagad dēļ. Skrien apli. Sadēm kājt. Tu nogādīsi to zemē. Eu, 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 eu. Kā tālēs augšu?
crazy, crazy, visur gaismas crazy. Es jau vēl 30 tūkstošus! Jā, tu esi malacis šodien. Pasties uz to ieliņu. Viss mirguļo, lampiņas, krāsains. Atcerētos, kā tu biji. Reku nākamā mazā ieliņa. O, vēl vienā jāiet. Tētis mūsā kalvēt pa visādiem ceļiem dīvainiem. Meklēt ēst. Mēs esam pilsētiņā Gionju. Šreiz nav poši, jo visi taisās iet astoņos. Jā, tā ir. Nē, ir šis tas vaļā. Yeah.
れてるんで、ちょっと今ガラガラやから、そっち行けない、うん、まあ、ガラガラ行っちゃうんですよ。Tev var laikam savu horoskopu uzzināt, ja tu zini, kur iešu valodu. Reikam ir tīgo. Var? Pamēģināt. Jā, reku ar rāmuru. Reku meiteni, pastīsimies, kā meiteni. Rāmuru sasīt. Viņi cemainīja naudu sākumā. Tu ir jāmars. Tā, un tur ieliek tani. Man pamienā. Tā, nu mēs atradām kimči muzeju. Kimči muzejas ir interesants ar to, ka te nav neviena darbinieka. Tu vienkārši ej iekšā. Un te ir kimči vēsture. Kimči vīriņi. Kimči ir kaut slīdīgs sushi. Nē, tas tu jauc viņu ar to gimbapu. Kimči ir viņam tāda, tā kā tāda salātiņa. No marinētiem tādiem. Un tā mēs te rekurējam. Un te ir vienkārši kimči muzejs. Neviena darbinieka te nav, neviens neko te nevajag te. Nekur apskatīties kimči variantus pa vēstures periodiem. Te var iet. Un ir kaut kas skaists pagalms. Tur iet kimči filma. Te ir dažādi piemēri, kur kimči izmanto. Visi šie produkti tur vienkārši stāv. Mums teoretiski varētu paņemt. Te ir ledus skapji, kuros ir visādi kimči. Arī varētu mīrīgi ņemt. Bet te neviena nav. Tomēr arī puķa poļa skaito. Lūdzu, specially for you. Pilnīgi līdz. Mēs esam totāli pārbāstā metro vilcienā, bet veco cilvēku sēdekļi nesēdekļi, tātās cilvēkus.
Visi ievēro nodarbības. Jā. Mēs esam trakajā kaķu veikalā. Nē, kaķu kafēnīcā. Šeit ir ļoti vairāk kaķi. Nedrīkst aiztikt ar zilo kaku. Paklā šitai iete. Nu, zilo viņam ap kaklu šallīt it kā. Viņi ir agresīvi. Bet šeit ir vairāki kaķi. Šitais ir mans sapnis. Kaķis. Guļoši kaķis. Pilnīgi. Viens kaķis. Divi kaķi. Trīs kaķi. Principā šķiet ir mana pasaule. Cerams, ka es jums aizsūtīšu to video. Tik daudz kaķu mammu! Es braukšā, un pasēc, cik tur ir. Lai tone. Tiksimies vēlāk, kad mēs darsim dzērienus. Mijai jau ir tāds puncis. Vai tad viņš ir tik ļoti uzēdies, varbūt? Tāds jā, bišķi liels ir. Mums vajag mījai šitādu, tas trūklaku. Dzēram omelēs, ka viņai patiktu. Visiem ir vārdiņi. Honey, please. Thank you. Bišķiņ piekusuši ceļotāji, vai ne, Oliver? Jā. Karsta diena, pēdējā diena. Kur mums pēdējā diena? Seolā, Dienvidkorejā. Dodamies uz kaut kādu apskatas objektu. Un tur būs parks, tur būs ēniņa.